Tiekamies Volvo sporta centrā, kuru Ultimate Hockey līgas ietvaros. Spēli aizvada mājinieki. Prizma viesos uzņemot pagājušās sezonas čempionus hokeja klubu Mogo RSU. Labi iespēja tur uz vārtu priekš mēģināja pielabot metienu. Te vēl viena labi iespēja, bet tur jau vārtu priekšā nevienam neizdodas pielikt nūju un palabot šo te metienu. Saglabā ripu uzbrukuma zonā, prizmas čēliens, bet garām vārtiem šīs te čēliens. Tur labi vārtu priekšā, diemžēl neredzēja kurs, bet viens no prizmas hokejistiem bija bloķējis skatu ar Ginto Milbergam. Labi piespēlētājums priekš viens pret vienu metiens un pāri vārtiem lido šīs te metiens. Redliks pavisam mierīgi tagad caur vidu, caur Ozoliņu. Mejā. Piespēlē, metiens uz vārtiem, tiek bloķēts vēl viens metiens, tur jau vārtu priekšā Bērziņš. Redzēsim, ko tad šajā sezonā varēs mums piedāvāt šī te vistotaļa spēcīgā komanda, bet te labi iespēja Trasūnam atklāt spēles rezultātu, bet arī tās neizdodas bija jātiekās ar Zemgales vienību. Tur gan bez nosacījuma 4-0, te tikmēr labi iespēja un vārti! Spēles rezultāts! Ir atklāts. Mogo vienība to izdara, kad spēlēts 11 minūtes. Pirmā spēle Mogo vienībai bija pagājušās. Te labi iespēja tikmēr prizmas vienībai trietā pret diviem metiens ar Ginto Milbergs. Ar Kaisargu vēl viens metiens, vēlreiz bloķēts. Labi, tur pārtvērt piespēli, nu jau diva tā var doties uz priekšu. Sprukts kopā. Sprukts, piespēle metiens un garām vārtiem. Bet jās divas minūtes šajā te periodā, bet atkal diva tā pret vienu aizdodās Mogo. Vēl viens metiens vārti! Divi pret nulle! Mazākumā vārtus gūst Mogo vienība. Redlis pats ieiet zonā, atspēlē Buceniekam. Bucenieks garā apmalu tālāk Redlikam. Redlis labi uz vārtu priekš piespēlē Gintam Mejam metiens nesako. Tagad jau saspēlējis vidzonā, te gan neizdodās tur labi, tur apspēlē divus pretspēlētājs. Piespēles vārtu priekš, bet tur jau var Ginto Milbergs. Zināms, spēlētājs, ja ilgākus gadus jau sakot līdz Mogo vienībai, tad noteikti atceraties viņu ģeniālo sezonu, divas sezonas atpakaļ, bet tikmēr Redliks Ozoliņš un vārti! Kā vēlos runāt par Ozoliņu, tā Ozoliņš gūst vārtus. Bucenieks. Maslovskis atpakaļ Buceniekam. Bucenieks izvēlas piespēlēt Mejam. Maslovskis tur neprecīzi piespēli un pretzūkumā jau var aiziet Zīle. Zīles metiets un atsit ar Ginto Milbergs. Tur pretīm prizmas vienībai 21. septembrī. Labi, tikmēr iespēja metiets un Mērfijs glābi komandu. Bet nu jau atpakaļ uzrakumā ir Mogo. Ziemiņš uz zilās līnijas saspēlējis ar... Šie, ka tas ir Līvsbergs. Labai vārtu priekšā piespēlē Mogo. Un jau ceturto reizi no saviem vārtiem ripārā jāvalk ir Mērfijam. Ziemiņš. Līvsbergs atspēlē Ziemiņam. Ziemiņš. Saspēlējis pa perimetru. Līvsbergs. Tomēr pats arī nemet labi. Šeit saspēlējis un Gatis sprukts no diezgan šaura leņķa atkal gūst vārtus. Šoreiz laikam Elvis Jelubovskis bija tas, kurš padev šo te piesvēlu. Un jau īsā laikā Mogo vienība, varētu pat teikt Gatis sprukts, gūst divus vārtus. Jāsaka, ka man ir šaubas par to, vai... Prizmas komanda izdosies gūt 5 vārtus, bet es būšu tikai priecīgs redzēt šādu atspēlēšanos, ja kaut kas tāds arī notiks. Saspēlēs pa perimetu Millers. Diagonāli piespēle metiens vārti! Jēkīmovs! Numurs 72. Roberts Jēkīmovs gūst vārtus. Izmanto šo skaitlisko vairākumu. Vēl 7 sekundes. 1-7 sekundes bija palikuši skaitliskajā mazākumā. Mogo vienībai
Atkal Jekīmovs. Labi, tur mēģināja uz vārtu priekšu Jekīmo metiens. Vēl viens metiens. Metiens garām vārtiem. Ar 5-1 uzvar izcīnot šajā te mačā varam apsveikt Mogo vienību.